Rodogo, rodiņā, mēlītī, kā tu jūties? Rūtūk, taisi vaļā! Es palikšu ar tevi, lai tev droši ir. Rūtūku! Citādi viņa dienas bija gatāsīt durvis. Mīļumī! Un policija neatbrauc, kad mēs viņus tikko izsaucām, kad buss bija piebraucis apakšā. Rūtūk! Ielaid mani! Smagi. Šodien ir 26. decembris, 2014. gads, tālāk 7. vakarā. Ārzemnieks Krievijas pilsonis Konstantins Račovs, kas ir 25. gads vecs, īpašuma uzticēts, ir atbraucis apgūt šo īpašumu, par kuru mēs nemaksājam jau. Septiņus mēnešus. Jā. Jo pamatiedzīvotājiem vispār nav nekāda darba alga atmaņas līdzekļa, ko mēs paši redzējam, un tad cik vērtīgi ir mūsu darba. Mēs nevaram nolēmties neko, un tagad ir nokursība. Šis ir latviešu tiesu tāpa sakuļas procesa. Taisnība varitāšu līnija. Kuro dienu? Manā meitē. Uzaugt durvis. Viena no pēdējām līdētēm būs rietim. Ir šeit iekšā. Un katru dienu šie cilvēki izgriež durvis, met iekšā, un policija viņus met ārā. Jā. Bet šodien policija vairs neatbrauc. Jau lēna mani savu cilvēku apakšanu. Lai pamatiedzīvotāju dzīves vietas atkārši ir viņa īpašums. Lai top.